Nu, ko nākošais saukšu, jūs jau sapratāt, ko Jāni Dveselītī, vīrieti, kurus reāli sākumā viņš man besīja. Viņš man radīja tik daudz stresa, es domāju, kāpēc man viņš ir ar viņu. Bet tagad viņš pirmais pamanīja policiju un vispār viņš ir mūsu arī stiprais balsts. Un es viņu varētu teikt, ka jau mīlu. Un viņš šodien mums stāstīs par lieko svaru un par mieru darbības traucējumiem un vispār, kā viņš te nokļūs un ko viņš te dara. Kaut ko jau viņš jums pateiks. Labdien, visiem, Jānis, arī īstenībā man ir stress. Reāls stress, paldies, kad izskaidrojāt, ko tas nozīmē, jo, ja būtu viesnītā, tas viss bijis, ja? Īstenībā tas nebija viss, tas man nebija izdevīgi šeit būt, jo man ir sagatavota prezentācija, ko es rādīju tur lielajā ekrānā, un man nevajadzētu runāt īstenībā, gandrīz nemaz. Tagad man ir iestājies stresu, jo man ir jārunā kaut kas tagad, no? Tā kā neizsprakšu nekur. Super pasākums, esmu piekto reizi šeit, 4 gadi apakaļ, viņš sākās. Viss varbūt jau piedēk. Labi, no, man rezultāts uz lieko svaru bija pagājušajā gadā. Sveris 102 kilogramus. 2,5-3 mēnešos es nometu 20 kilogramus. Tur bija tīrīšanās, tur bija velosipēd, tur bija īstenībā stresa vispār nebija, jo bija sākusies pandēmija, darba nebija, kā tur stresa vairāk. Mienējuši tikai un atpūties un viss kārtībā. Un, protams, arī koreļa produkti ļoti palīdzēja, žēl, ka nebija īstenībā, kas mums tagad ir jaunais amineskābis, es priekš neizmirsu. Protivitī nebija, ja viņš būtu bijis, vispār būtu superīga rezultāti, jo protivitī viņš reāli aizstāja arī ēstgribu. Un, ja tu pabaro sevi savu šūnu ar visu to, ko viņai vajag, īstenībā aizstāja arī nevajag. Tā kaut kā... Tas ir mans rezultāts. Un man video materiāli bija par manu māsīti, Evita Solēmani. Viņai superīgi rezultāti. Grūti mums tur gāja, vairākus gadus apakaļ es viņu sāku, viņai nebija ticības pilnīgi nekādas. Viņa bija piedzīta ar visu iespējamo, es viņai iedevu tāreiz detoksu. Viņa nokļuva 3 reizes slimnīcā. Viņa veda turpu šurpu, viņai neko negribējās vairāk darīt, tad es viņu tā lēnām, un tagad viņa pa gadu nometusi ir 28 kilogramus. Vienācam šā gadam janvāris, kad es sapratu, ka mans svārs ir ļoti liels, un ka man vajag kristies, jo nebūs nekas labs, jo es jau sāku lietot antidepresantus, sāku lietot asinsspiediena zāles, nu, visu pēc kārtas, kā vienmēr visa buķete, ja liekās svārē ir. Tad es sapratu, ka man ir jāpatīras mans organisms ar detoksu, un tas viss ir jāuzņem ļoti, ļoti nopietni, ka nevar šā tā uzņemt tikai, ok, es to izdarīšu, bet nekāda rezultāta tomēr nav. Šoreiz es biju pievērsusies tam ļoti nopietni, un arī galvā sapratu, ka tas ir ļoti svarīgs process, ka jāsaprot, ir galvā, ka es gribu, un ka man to vajag. Līdz šī te klikša nebija, tad arī tā rezultāta īpaši daudz nevienmēr bija. Tad janvāra sākumā es sāku lietot detoksu, mazliet patīrījos, ne mazliet, bet kārtīgi patīrīju organismu ar kalā vadu un tā tālāk. Visus soļus izdarīju, kā tas ir nepieciešams, jūs jau ziniet. Un gala rezultātā pēc 2,5 mēnešiem man jau bija minus 23 kilogrami. Tagad ir mazliet vairāk, bet, nu, biju Latvijā pacīmojos, stāvēju uz vietas, paldies Dievam, nekas nekā paukšā ne uz leju, bet jūtu, ka jāsāk, būs vēl, jo mans mērķis vēl ir 15, minus 15 kilogrami, kuri man jāsasniedz un kurus es sasniegšu.
tas ir mans panākums, un tagad es vairs nelietoju ne asins zāles, ne antidepresants, ne asins spiediena zāles, neko. Paldies detoksam, paldies liekajiem kilogramiem, kuri no manis ir atvadījušies. Superīga rezultāti gada laikā 28,5, bet 2,5 mēnešos viņa izdevās 23 nomest. Tur viņa tad riktīgi tīrījās, riktīgi darbojās, riktīgi piedāmāja. Viņa bija labs tāds rāviens. Un to viņa būtu garāk pastāstījusi. Es tā īsumā izstāstīju. Tad viņa stāstīja, tur viens video rullītis ir tāds, viņa ir tagad produktam noticējusi, viņa zin, kā viņš strādā, un viņa tagad sāka ieteikt to produktu, jo viņa zin, ka viņš strādā, un viņas dzīvo Stokholmā, viņa darba kolēģim, kuram ir problēma, ar nieri, vienas nieres nav, otra niera bija zem 30%, bija iedevusi produktus, ūdeni, artišoku, vēl tur tagad nepateikšu ko. Un pēc 3 nedēļām viņš cilvēks zvana, viņai, es varu čurāt, viņš saka, tu forši malotis, tu čurā, bet viņa nebija aizdomājusies, kad nevar cilvēks pačurāt, un teikšņi var pačurāt. Tas ir kaips, tas ir vēl labāk nekā no augstuma pačurāt, vienkārši var pačurāt. Un kas pats galvenais, kad tā niere, esot aizbrautis pārbaudīties, un tā niere ir virs 40%. Un ārsti priecīgi, viņš saka, lūk, kā nostrādāja tās zāles, ko mēs tagad esam atraduši īstās, turpiniet viņas dert, viņš saka, viņām pat nepieskāros tam zālēm. Un tagad viņa ir priecīgi, viņa man, kad zvanīja, video zvanīja, viņa raudā. Jo tas ir tāds, īstenībā tāds prieks, ka tu vari palīdzēt cilvēkam. Pēc divas nedēļas atpakaļ es atgriezos no Latvijas uz Zviedriju, un es biju kolēģim arī, kam bija problēmas ar nierēm, kam ir atteikusies viena niere, otra niere tikai strādā 30%, strādāja, tātad cilvēkam jau drīz uz dializi jāiet, un viņš man saka, Evita, man viss ir apnicis, varbūt tās tu man arī tāpat kā māsē vari kaut ko iedot no saviem koroļu produktiem. Es viņam to jau piedāvāju 2 gadus atpakaļ, bet viņš man ir tik kā neklausies, tik kā es arī viņam neuzspēju, jo es nebiju pārliecināta, ka tas viss darbojas. Un tad es viņam iedevu šos te produktus. Arī to pašu ko māsai, un tagad atgriežoties atpakaļ, pēc divas nedēļas atpakaļ atgriežu, viņš man saka, zini ko? Es jau eju uz tualeti. Es domāju, paldies Dievam, cilvēks iet uz tualeti, tā kā lai iet. Pirmais man neienāca prātā, ka es viņu esmu palīdzējis. Viņš saka, tu iedomājies, es nelietoju ārstu zāles, ko man izrakstīja Karalinskā, kas ir kā Stradiņa universitāte mums Latvijā. Viņš gāja un viņam cītīgi neko tur nepalīdzēja, bet tikai aizvēja postā viena niere. Un viņš saka, man ir atjaunojusies atnākusi vēstule, tātad viss tas ir dokumentā, tas ir nopietni, ja vajag es varēšu parādīt, ja kādam tas ļoti interesē, kad ir atjaunojusies tā, ka strādāja 30%, ka viņi jau strādāja 40-45% niere, un lai viņš turpinot tās zāles, ko viņi ir kā izrakstījuši, bet viņš saka, bet es tev tās zāles nedzeru, es dzeru tās zāles, ko tu man iedevi. Tātad es turpināšu un lūdzu man vēl pasūti zāles. Tad tāds ļoti liels prieks ir īstenībā, ka tu vari palīdzēt cilvēkam, tad es tā, es taču varu palīdzēt, un nopietni, to gandarījumu, ko es tajā dienā sajūtu pēc viņa vārdiem, tas, to, ka es nokatos svarā, tas, to es tā neizjūtu, to, ka es palīdzēju savam kolēģi. Viņa vīra māsai uz Irānu,
tagad sūta. Viņai iepatīties tas ūdens ļoti un artišoks. Un tur bija problēmas ar aknu, un tās problēmas ir ļoti strauji uzlabojami. Un tagad viņa, principā, viņa drīz sūtīs ar kastēm to ūdeni, es turienu, jo tur ir aizgājusi. Nu. Un, ja gadījumā jums ir tajā, nu, uz dienvidiem valstis, ūdens reāli tur ir vajadzīgs. Tur ir slikts ūdens, un viņi, ja viņi saprot mūsu ūdens spēku, mūsu ūdens kvalitāti un iedarbību kā tādu, nu, viņš aizgājusi. Tāpēc mums arī uz veikalu Rīgā ir sāk ar ūdeni, un tad arī viss aizies. Tas gandrīz viss, bet ko es vēl gribēju pateikt? Rezultātu es vēl nezinu, jo tas bija šonedēļ. Minos es ar savu velosipēdu, atminos līdz mājām, nāku es, nu, tā kā jau ir taisvies mājās iet, skatos kaimiņiena, nāk pat retvēm pretī. Apbintēta kāja, nu, es esmu masieris, es redzu momentā visu, skatot kāja piepumpus. Es saku, kas tad, nu? Saku, sāka runāt, nu, mēs parunājām 10 minūtes, pēdējās 3 viņa raudēja. Jo izrādās, ka ieslēdzies pavisam nevainīgi, kaut kāds pušumiņš, kurš nedzīja, aizgājusi pie daktariem. Tie tur bišķiņ pagreizījuši, puši viņš 10 reizes lielāks, tagad piedāvā kaut kādu operāciju mistisku, rindā jāstāv, vēl kaut kur jāstāv, kā ja piepumpus ir zila. Nekas netīk, cilvēks raud. O, es mierīgi, protams, tādām lietām nevaru noskatīties, es jau, nu, pagaidiet mani 5 minūtes, kā jaukšā, paskatījos, kas man māt, nu, man mājās ir diezgan daudz visakā. Un tad es, ko es viņai iedevu, es viņai, protams, ūdeni, skudra koks man vienkārši netaisīts bija, tad es parafaitu, sudraba ūdeni un asmaltēju. Es viņai iedevu, viņa tā, laikam dārgas, es saku, es cenu neteikšu, es vienkārši dodu, a, kas man jāmaksā, es saku, pēc divā nedēļā satiksimies, ja būs palīdzējis, vienkārši pasakiet paldies. Jo, nu, tāds prieks palīdzēt īstenībā, un es to no sirds daru. Es zinu, kad ir jādot tā 10. Tiesa, vienīgais jādot ir, nu, no sirds un tiem, kam grib. Ja kāds man sāk prasīt, nu, es varu arī nedot. Tā kaut kā. Nu, gan viss. Tā kā, lai jums viss izdodās, lai jūs šeit, kāda? Nē, tas bija šonedēļ, 6 dienas ir pagājušas. Es domāju, piekdienu viņu tā kā vakardienu satikt, es viņu nesatiku, bet es ielikšu Facebookā. Es tak bieži tam visu kaut ko lieku. Nu, labi, nu, apsoli, ielikšu. To rezultāti, ja viņš būs, es noteikti ielikšu. Nezinu, palīdzēt sev, palīdzēt citiem, attīstieties, un ja palīdzot jums izdosies vēl nopelnīt, nu, tas ir super. Visu labu!